Nora Ikstena, Rūķu ciems, Ziemassvētku pasaka. Starp apsnigušajām mazajām mājelēm gaisā cēlās dievas dūmu bizītes. Lieli un mazi putni lēkāja starp saslietajām barotavām. Tās atradās teju pie katras mājeles. Rūķi, kas dzīvoja šajā neparastajā ciemā, bija mazāki par lielajiem putniem. Un sasliet barotavas nebija nekāda nieka lieta. Ja nebūtu putnu, varētu domāt visi dus ziemas miegā. Tik mierīgs un kluss. Tuvojās Ziemassvētki. Tomēr šis klusums bija pavisam mānīgs. Māja iekšpusē gaiši mirdzēja uguns un notika īstena rosība. Šīs bija neparasta rūķu ciems. Viņi vāca un aprūpēja senas un jaunākas grāmatas. Sars vasara un rudens. Bija īstais laiks rūķu ekspedīcijām. Viņi sadalījās lielākās un mazākās grupiņās. Bija arī tādi, kuri nebaidījās meklējumu ceļā doties vieni. Jā, tātad viņi devās ceļā un meklēja grāmatas. Jūs būsiet pārsteigti, kur tikai tās neatradās. Meža atkritumu izgāstuvēs, pilsētas miskastēs, pagrabos, sapelējušas un bēniņos peļu apgraust. Citreiz rūķiem tās izdevās paglābt, piemēram, tirgus gaļģos, kur nereti tās izmantoja iepinamā papīra vietā. Un kur tad vēl vecās lauka tualetes un krāsnes un pirtis ar grāmatu groziem iekurā? Sākoties zimai, rūķu ciemā bija sastiepta grāmatu kalna. Un tad sākās jaukākais un mierīgākais laiks. Rūķu grāmatas atjaunoja, līmēja, spudrināja un brīvajos brīžos lasīja. Ziemassvētkos rūķi ar tām iepriecināja daudz zemes ļaužu. Bērni dabūja pasakas, mīlnieki mīlas stāstus, gudrējie pasaules rebusu grāmatas, bet vecļauži jaunības atmiņas. Viss tik tā būtu labi un jauki, kā īstenā Ziemassvētku pasakā. Ja ne liktenis, sliktenis, kas rūķu ciemam sūtīja īstenu pārbaudījumu. Zeme ar visu rūķu ciemu uz laiku nokļuva saldās ledenes pārvaldījumā. Viņa bija slavena ar savu košumu un saldo pasaules uzskatu, taču viņas smadzenes bija krietni atsaldētas. Ledene atteicās saprast tādu muļķīgu rūķu nodarbošanos un paķērēja viņiem ķerties pie kārtīga, noderīga darba. Un kā jau tas daždien gadās nevien pasakās, bet arī dzen dzīvē. Radās daudz pakalpiņu, kas vienā mutē brēca, ka rūķi grāmatiņu lāpītāji, sliņķi, kas saucami pie kārtības. Tomēr rūķi spītīgi atteicās paklausīt. Turpināja savu grāmatu darbu, jo tuvojās taču Ziemassvētki, un ļaudis nevarēja atstāt bez viņu iemīļotajiem stāstiem un brīnumiem. Ledene nolēma nepaklausīgos pavalstniekus sodīt. Tomēr bija jārīkojas viltīgi un jāpārdomā katrs solis. Pasaku zemē vairs nebija tie laiki, kad ar pavalstniekiem varēja izrēķināties tieši un acs pret acs. Viņa nolēma cīņā ar rūķu spītību sūtīt bezvāržu barus. Bezvārži bija uzticama armija. Neredzami un vārdā nenosaukti, viņi spindzēja pa gaisu melnu spļaudam, un neviens viņus nevarēja noķert. Kur vajadzēja, par pavalstnieku galvām nolīja viņu piķis un zēvele, un prom viņi bija. Ja vajadzēja, atgriezās un lēja atkal. Par rūķu ciemu nu tika sūtīts uzbrukums pēc uzbrukuma. Putni pazuda, gaisa satumsa. Un bezvārži bombardēja rūķu mājas ar savām melnajām sniega pikām. Rūķi glābās kā brazdā. Glāba savas grāmatiņas, turpināja tās atjaunot un glabāt, nu jau īstenos briesmu apstākļos. Tuvojās taču Ziemassvētki.
Tad patiesi kāds brīnums nenolaidīsies uz zemes, lai saldās ledens prāts apskaidrotos. Un rūķi varētu darīt sev tālāk tik sirdīt tīkamo darbu. Tomēr nekas neliecinātu par brīnumu došanos. Reti vairs rūķi varēja atvērt savu mājai durvis, lai papriecētos par saviem draugiem, lielajiem un mazajiem putniņiem. Arī bezvārši neatlaidīgi traucēja rūķu darbu, rūķi neatlaidās. Grāmatas rindojās, stāsti tajās dižājās, lai tiktu beidzot pie tiem, kas tos gaidīja un novērtēja. Rūķi, kuri cieši ticēja grāmatu brīnumiem, izlēma rīkoties paši. No saviem bagātīgajiem atsirkņiem viņi izvēlējās vienu vienīgu grāmatu. Tā bija liela un smaga. Rūķi plecu pie pleca to lēni nocēla no plaukta un ievietoja lielajās grāmatu ragavās. Viņi bija nolēmuši doties ceļā pie ledenes. Nebija taču vairs ko zaudēt. Pusiņām un deciņus rūķi devās ceļā par sniegoto taku uz ledenes pili. Citi vilka ragavas pa dziļo sniegu, citi tas stūma palīdzēdam vilcējiem, bet citi tīrīja sniegu pārslas no grāmatas svāka, lai tas paliktu mitruma neskarts. Mūzīgajā sniegotajā laukā apaļais mēnesis rādīja rūķiem ceļus un noraudzījās uz svarīgajiem ceļiniekiem. Tā jau nebija, ka netrūkt spēku. Pa brīsniņam viņi apstājās, ievilkami elpu un cits citu uzmundrinādami. Ledenes pils bija tukša un klusa. Visi bezvārži bija nosūtīti savos melnajos darbos. Rūķi klusītēm atvēra vārtus, cēla plecos grāmatu un pa stāvajām trepēm devās uz augšu. Tas bija varēni grūts kāpiens. Ik brīdi draudēja kritiens atpakaļ, tomēr rūķi nepadēvās. Sveču lārturu apgaismotajā zālē ledena gulēja saldā miegā. Rūķi novietoja grāmatu uz greznā galdiņa viņas acu augstumā un saņēmuši pēdējos spēkus, vēra to vaļā. Maigi dziedinoša gaisma, kas nāca no grāmatas lapspusēm, pamodināja ledeni. Ieraudzījusi rūķus, viņa ievilka elpu skaļam kliedzienam, bet tūliņ pat apklusa. Viņas acis bija kā piekaltas maigajai gaismai, kas nāca no grāmatas. Pamazām tās pierada un vairs nežilba. Viņa skaidri saskatīja graciozo burtu vijumu, kas aizlīkumoja baltā stāsta ceļā. Tas bija tik neparasti, ka skāra viņu tieši sirdī. Kaut kas notika viņas galvā. Ledus kusa un liela silta asara noritēja pār ledens vaigu. Rūķi negribēja traucēt šo atklāsmes brīdi. Viņi klusiņām aizlavījās prom no pils telpām un atpakaļ ceļā devās, mezdami kūleņus un ripinādami sniega bumbas. Tikai pret rītu viņa bija mājās. Bezvāži bija nozuduši. Bija beidzies ļaunais murgs. Lieli un mazi putni cēli tekalē gar barotavām un ziņkārīgi ielūkojās mājeļu logos. Tikai dažas gaišās stundas bija atlikušas līdz Ziemassvētku vakaram. Rūķi sarosījās, vēl bija daudz darāmā. Tik daudzās mājās šovakar gaidīja grāmatas un brīnumainas stāstus. Sveicināt, mīļie skolēni! Īsu brīdi pirms Ziemassvētkiem, īsu brīdi pirms gadu mīs, pieņemiet vissirsnīgākos sveicienus no skolotājiem. Šodien jūs saņemsiet liecības par savu veikumu pirmajā semestrī. Apsveic ar lieliskajiem rezultātiem. Jūs paši daudz varat izdarīt, drūs vidusskola daudz var. Mūsu rezultāti ir pat labāki nekā cita kārta. Tagad mēs esam pelnījuši atpūtu, esam pelnījuši svētkus. Dāvāsim viens otram smaidu, to var redzēt arī ekrānā. Dāvāsim viens otram sirsnību un mīlestību, to var sajust otru uz ekrānā.
Lai mums visiem laba veselība, priecīgu Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu!